No jumta krītošs ledus Rīgā nonāvējis pensijas vecuma vīrieti. Valsts policija par notikušo sākusi kriminālu procesu, bet pašvaldības policija brīdina, situācija ar jumtiem šoziem ir īpaši bīstama. Brīdinām sižeta turpinājumā varbūt nepatīkami skati. Traģiskais negadījums notika vakar dienas vidū pie ēkas Kalna ielā 62. Nama īpašnieks ietvi pie mājas gan bija marķējis ar brīdinošām lentēm, ko bojāgājušais neievēroja. Tas tomēr neatbrīvo nama īpašnieku no atbildības, un valsts policijā par notikušo sākts krimināla process. Pašvaldības policija šoziem konstatējusi gandrīz 300 gadījumu, kad no jumtiem nav notīrītas lāstekas, un vēl tikpat daudz gadījumu, kad uz jumta veidojas bīstama sniega un leduskārta. Un katru dienu saņem desmitiem izsaukumu uz līdzīgiem objektiem. Situācija patiešām ir nopietna un namīpašniekiem patiesībā pēdējais brīdis, kad domāt par sniega tīrīšanu no jumta ir nevis tagad, bet jau bija vakar. Ņemot vērā laika prognozes, ir paredzams, ka daudz vietu sniegs un ledus no ēku jumtiem kritīs vēl vairāk lejā. Policija jau strādā ar pilnu jaudu, lai sekot līdz situācijai pilsētā. Par nenotīrītu sniegu, ledu un lāstakām sots namīpašniekiem var būt līdz 1400 eiro. Taču, ja tas radīs smagas sekas, tad soda mērs var būt arī lielāks, un kā Kalna ielas traģiskajā gadījumā draud arī krimināla atbildība. Tomēr Rīgā pie jumtu malām joprojām daudzviet vērojamas bīstamas lāstakas. Jumiķi un alpīnisti jau ir pārslogoti un nespēja apkalpot visus pieprasījumus. Tādēļ iedzīvotājiem šo ziemi jābūt ļoti uzmanīgiem.